Telderī un jūs būsiet nano brūzī mūsu paši. Tiksiet pie alas brūvēšanas, brūvēsiet savu alu, kā jau mēs jums esam apsolījuši. Kā iziet apcīties, kāds ir mūsu ražošana izskatās, saprast, kāds salas process ir līdz Z, teiksim, sākot ar visām izējvielām, ar iesalu, ūdeni, apiņiem, raunu, un tālāk tad aiziet uz mūsu mazo, kā lai saka, maziem katļiem, 2 litru eksperimentāla laboratorija, un tad kopīgiem spēkiem sabrūvēt kādā līdzi. Galvenais ir, kā es saku, tas entuziasms, draudzība un tas pats galvenais. Un vēlēšanās to procesu darīt. Brūvēs, protams, kad, kā lai saka, lāgertipala, jo kas, kā lai saka, pilzenes tipala, vai kā viņi pareizāk, kā kuram patīk tas nosaukums ir, tad, protams, nedaudz stumšāks būs, jo, lai nav tās vienkārši viegls. Un ar, kā lai saka, tāds viegli intensīvu rūgtumu un svaigiem apņiem. This is interesting. Just coming in here and seeing like the Russian words on the wall, and you know, it's interesting. You know, knowing you know what went on in like World War II and things like that. Paldies Alders vadībai par iespēju aplūkot un, teiksim, pastīties, kā top alas. Tiešām interesants process un tiešām nenožēloju, kad savā brīvdienā, teiksim, visu kopā atbraucām pastīties. Man ļoti patika. Redzējām, kā notiek, teiksim, kā alu darina un izrādīja mums visas telpas šeit. Vērtīga pieredze. Iesaku citiem atbraukt varbūt kādai grupai uz ekskursiju, tiešām interesanti.